Optibet futbola virslīga 24. kārta RFS pret Tukums 2000 Telms. Un RFS vārtsargiem ir jāuzmanās, lai neuzdāvinātu tādus vieglos vārtus. Un tagad jau Darko bumbu raida vārtos. Jā, lēni lido bumba, bet 4. Minūtē RFS gūst ļoti agros vārtus. Un Darko Lemaič pirmo reizi pamatsastāvā kopš atgriešanās Latvijā un uzreiz gūtie vārti. Ļoti augstasinīgi, ļoti meisterīgi nomērķē. Viņš visu novērtē situāciju tehniski. Ne tas spēcīgākais sitiens. Klasiski saka, ka ir jāiebada bumba ar spēcīgu, ar pieri, tad šajā gadījumā Lemaič vienkārši izmantoja vārtu plašumu. Līdz ar ko balsta zonā šodien Adamam Marhievam numuru 27, blakus Artūrs Zuzins, trešais numurs. Ka nav gluži tā, ka Zuzins spēlētu tikai par zemuzbrucēju RFS vienībā, ik pa laikam, kad ir nepieciešams, viņš var. Jā, te ļoti labs tāls etiens Raivim Kiršam. Kirš nobiedēja visu RFS kolektīvu. Šeit atkal smagi cīnās ar Tukuma komandu, nu tāda sajūta, ka tur gaisā dominē, pilnībā dominē RFS un ar kāju. Iesita Jānis Ikaunieks otro bumbu, kas atlēc 17. Minūtē rezultāts kļūst 2-0, jo es saprotu arī viesus, nu ārkārtīgi grūti pret šiem milžiem cīnīties. Žiga Lipuščeks dominē, Darko Lemaič dominē un Valis Cedriks Kuadio un vēl arī otrs centra aizsargs Herdi Prenga. Tas notika 22. Gada 10. aprīlī, tad pirms vairāk nekā gada, bet šeit jau 3-0, un Jānis Ikaunieks turpina zīmogot vārtus. Jānis Ikaunieks ar galvu gūst vārtus Jancis, gaidām, ka Darko Lemaič to no vārtu priekšas darīs, bet nekā arī Jānis parāda, ka ir spēja gaisā izlikt un atlētiski nospēlēt. Tieši Zelenkovam. Rezultatīva piespēle trešajos vārtos, vēlreiz uzbrūk RFS komanda. Cilvēku organismas nav bez ierobežojumiem un bezgalīgs. Zelenko piespēle vēlreiz notriec Jāni Ikaunieku 11 soda sitiens. Jānis Ikaunieks pie diviem gūtiem vārtiem varētu pievienot arī nopelnītu rezultatīvu pendeli. Interesanti, vai viņš pats sitīs. Tagad tā iespēja ir izcila. Ikaunieks pret jauniņo Čeveru. Jāncis sitiens pārliecinoši precīzi nesāpērs kāja. 4-0 un 3 vārti Jānim Ikauniekam mazāk nekā 40 minūtēs. Stādām nākamos mērķus. Ismails Dilman D. 4 vārti mačā. Skatīsimies, un tagad jau ir iespēja 5-0 dabūt. Savičs sitiens. Nu šeit Savičs sautīgi nospēlēja. Tagad vēl stūra sitiens gaisa cīņas. Un ļoti pārliecinoši tur dominē RFS. Darko Lemaič otrie gūtie vārti, arī Lemaič dodas pēc hetrika. 5-0, 3 vārti Ikauniekam, 2 Lemaičam. Ļoti ātri mums attīstās rezultāts. Ja rezultāta tablo nebūtu automātisks, bet kā senos laikos, kad ir jāpārmaina šīs te kartona plāksnītes, tad cilvēciņam būtu ļoti rūpīgi jāstrādā. Varbūt arī tomēr Roberts Savaļnieks sitīs. Viņam vēl nav gūto vārtu šajā mačā. Savaļnieks, jā, Savaļnieks tas ir. Kirš izdarīs sitienu. Spēriens Nerugals arī dabū savu darbiņu. Skatāmies, ko izdomājas Ikaunieks. Aizripina pa sitienam Marašam. Vēl cits tomēr ir risinājums. Marašas flangu Dmitrijam Zelenkovam. Zelenkovs sieniņu ar kvādiju. Sekmīgi Zelenkovs gar vārtiem. Skaisti vārti. Ļoti skaista kombinācija. Un dāmas un kungi, tās ir Daniels Ontužāns. Viņam pirmie vārti RFS kreklā. Viņam arī, es teikšu, tāds vēsturisks īpašs brīdis. Daniels Ontužāns izceļas ar vārtu gūmu. Freiburgas dublieros viņam bija goli, bet tagad viņš izceļas arī virslīgā. Viņam pat nav sagatavots krekls ar uzvārdu, un Ilja Atligins, ja man apmiņa neviļa, viņš ne tikai nav vēl debitējis virslīgā arī spēļu pietiekumos. Neatceros, ka viņš būtu bijis. Tagad RFS vēl viena iespēja. Bumba nonāk vārtos 7-0. Un ziniet, kurš gūst vārtus? Tas ir Daniels Ontužāns. Nu, RFS neprot gūt vārtus. Tikai 3 futbolisti šodien vārtus ir iesituši. Ko dara pārējā laukumā? 3 vārti Jānim Ikauniekam, 2 Darko Lemaičam un 2 tagad arī Danielam Ontužānam. Viņš fotogrāfam pozē parādot skaitlīti 2. 3 spēlētāji sastuši 7 vārtus. Nu, RFS pēc 0-2 sabā, kur nekādi bumba negāja vārtos, šodien nav aizmuguras, nav, var spēlēt. Ieliķi vārtu priekšā pa pārlikni trāpa Jānis Ikaunieks, dažus centimetrus no pokera Jancis. Šodien pilnībā dominē RFS, Emersons un pilnīgi brīvs Jānis Ikaunieks. Ko dara Ikaunieks? Te jābūt 11 metru sodas, manuprāt, Liepāja un Auda. Augusta pirmajā pusē, vai būs 8. Vārti Ieliķi garām? Tomēr garām sit Andrejs Ieliķis, neizdodas viņam pagaidām izcelties.
vēl viena maiņa tūkuma komandai, kas zina, varbūt arī kāda nākotnes līgas komanda vai, otrā, vai pat otrās līgas komanda izskatītos šajā nogrieznī cienījamāk vai nesliktāk. Vēl izgaņas viens pret vienu, krīt, sāpīgi nokrīt. Dragoļups Savičs, fināls vēl pēr atskanējusi, hat-trik Jāni Mikauniekam, divi vārti Darkole Maičam un divi vārti arī Danielam Ontužānam nākot uz maiņu.